kultūra cilvēkam gan viņa augšanas periodā, gan arī vēlākajā dzīvē ļoti daudz dota personības bagātināšanai. Kultūra izkop cilvēka radošās prasmes, atraisa cilvēkā radošumu un īpaši būtiski tas ir strādājot ar bērniem, jo savā ziņā jau bērns piedzimst ļoti radoši. Un mums ir ļoti svarīgi ļaut šim radošumam uzplaukt, nevis tieši otrādāk apgriezt radošumas pārnes. Latvijas skola soma, manuprāt, ir tāda skaista apņemšanās Latvijas sabiedrībai kopumā izdarīt kaut ko labu un paliekošu saviem bērniem un jauniešiem, jaunai paaudzei. Un tas galvenais akcents ir radīt iespēju nevis iemācīties par Latviju, bet pašiem to izjust. Pašiem to pieredzēt, pabūt dažādās vietās, redzēt, kas ir procesu iekšienē, kā top tās skaistās, vērtīgās, brīnišķīgās lietas, kas mums ir mākslā, zinātnē, uzņēmējdarbībā, dabā. Un parunāt ar cilvēkiem, kas to visu rada. Ne jau vēl Latvijas skolas soma ir kā iniciatīva radusies tieši Latvijas valsts simtgades sakarā. Un tas ir tāds starta laukums, lai sāktu kaut ko, saprotot, kas bijis līdz šim un kur doties tālāk. Tagad braucam uz Svētas pamatskolu spēlēt izrādi lidojošais šķīvītis 4. 5. Klases bērniem. Šī ir mūsu šķīvīti sastāja izrāde skolās. Nu, es atceros, man skola nebija aizraujošākā no vietām. Man personīgi nepatika pārāk mācīties. Un es likās viss garlaicīgi un es varēju atrast daudz citas miljonas interesantākas lietas, ko darīt. Tāpēc, man liekas, ir forši, ka es tagad varu kaut ko mazliet ieguldīt savu artavu, lai tā skolas ikdiena bērniem būtu aizraujošāka. Vai ir iespējams saskaitīt, cik daudz zvaigžņu ir debesīs? Sprādziens, kurā brīnumainā veidā viņš ir izdzīvojis. Redzi, var redzēt, ir daži bērni, kas ir gudrāki par dažiem labiem pieaugušiem dažos jautājumos. Un to tik viegli ir palaist garām un neievērot. Ar auklu iekšā tie melnie caurumā no kuģa. Pa vidu ir melnie caurumi, viņi var iesūkt visu. Interesanti ir tā, ka bija visu noformēts un nebija vienkārši stāstījums, bet arī noformējums, zīmējumi visādi tā. Man tas patika. Forši, prieks zināt. Paldies! Teātris jau nav tikai teātra ēkā, viņš var atnākt ciemos, viņš var būt skolā, viņš var būt ārpus skolas, viņš var būt ārā pļaviņā, viņš var būt teātris var būt dažāds, tai nav jābūt obligāti vienai ēkai, uz kuru var aizbraukt, un tad mēs zinām, jā, nu šī tad ir tā teātra pieredze. Mēs arī to demonstrējam, cik maz vajag, teiksim, lai varētu notikt teātris. Divas lampas un divas skatas un kaut kāds sīkums un viss. Labu uzvedību, paklausību un dažreiz var dot daudz naudas. Kultūra dod jaunas zināšanas par labo un slikto. Labas manieres, dabūt viegli profesijas mūsdienās. Ļoti laba teātra pirmā pieredze, ka nevis bērnu ved uz ēku, kas nav teātris pēc būtības, tā ir tikai ēka, bet ka ir šis te kontakts un komunikācija. Jā. Kas arī nozīmē teātri. Liena liena iet pēc piena un pa muti taiteks liena. Sākumā es domāju, ka būs šausmīgi, bet tomēr nebija šausmīgi un bija ļoti interesanta izrāde. Es gribētu vēl kādu šādu izrādi redzēt, jo man likās, ka bija ļoti interesanti nākoši. Mana tēva otrajai jaunajai pusītei līdzi nāk lūk šitāds ābolīts. Arī tētis ir īstais, bet man mamma ir nav īstā. Un es saskatīju sevi mazajā māsiņā, jo es arī, kad gāju bērnudārzā, negribēju ieti citreiz bērnudārzā. Man tas pats, tikai man ir mazāka māsa. Mums ir viena mamma, bet nav viens tētis. Es ar savu mazo māsu vienmēr strīdos. Viss sarunvalodas, viss domgājieni. Ja, kas nāk no viņiem, tā ir viņa dzīve. Un tas ir ļoti, jā, tas ir tieši šeit skolā, kas būtu vajadzīgs. Te kā reiz vajadzētu, lai būtu nevis kaut kādai vienai vecuma kategorijai, bet ka šeit ir jābūt šīm te dažādām reakcijām, lai viņi viens otru ir konfrontē un redz, kā lielie reaģē un kā mazie. Nu, lai tas nav tikai tīņa, mulsums un smieklus kaut kādām lietām, bet lai arī redz, ka
Nu, te pārdzīvo viens par to. Viena no inovācijām, kas ir iekļauta Latvijas skolas somā un līdz šim Latvijas praksē ir mazāk pazīstama, ir koncertu, izrāžu un radošo darbnīcu došanās uz skolu. Un kādreiz tas ir bijis, bet tagad tas tiek veidots tomēr atšķirīgā manierē. Ir ļoti svarīgi, ka viena lieta šīs izrādes kļūst nosacīti lētākas un pieejamas lielākam skolēm skaitam. Tajā pašā laikā mēs mudinām skolas nesaicināt vienā zālē neskaitām daudz skolēnu, bet saglabāt izrādes intīmo formātu. Mēs iegūstam izglītību un mums ir vairāk zināšanas. Kulturālās cilvēks ir tas, kurš prot uzvesties nevis nu, čērts, piemēram, koncerta laikā. Mēs varam palīdzēt pašvaldībām tādā veidā, kā palīdzēt izprast, koordinēt skolas somas realizāciju, palīdzēt ar normatīvo regulējumu izstrādi. No pašvaldības mēs esam saņēmuši ļoti lielu atbalstu, jo pilotprojekts beidzās decembrī, un jau pēc šiem 3 mēnešiem pašvaldība novērtēja šī projekta rezultātus, un janvārī mēs jau dabūjām 14 eiro uz katru skolēnu finansējumu no pašvaldības. Nākošu gadu, kad valsts dos, tad arī pašvaldība vienalga turpinās dos mums šos 14 eiro, lai skolēniem būtu šī iespēja pieredzēt Latviju. Ne tikai braucot uz Rīgu un citām vietām, bet arī, lai mēs mākslinieks varētu aicināt pie sevis uz skolu. Bieži vien skolotājs saprot, ka šīs kultūras aktivitātes var piedzīvot tikai citur. Bet tā kultūra jau arī ir pie mums. Un šeit plānojot, droši vien, ka mums vajadzētu skatīties, vai ir liederīgi naudu samaksāt autobusu firmai par pārvadājumu, vai tomēr citreiz atveicināt kādus māksliniekus, ja tas vien neizmaina pasākumu kvalitāti pie sevis uz skolu, un kāpēc mēs ar klasi vakarā nevarētu aiziet tur patās aizbraukt saldu un noklausīties koncertu. Jo ir lielie tiešām šie mākslinieki, kuru vārdi mums ir ļoti nozīmīgi Latvijai, viņi arī brauc uz laukiem. Cits, kurš varbūt nevar tikt uz šādu pasākumu, varbūt viņš tiek, un kopā ar kādu citu, kuram ģimene varbūt katru nedēļu varētu stādu vest. Tad viņi nonāk vienādos apstākļos, un zinot, kādi ir bērni, ka brīžiem tas ties ir tā kā džungļos, ka viņi vēl nav iemācījušies dažādas lietas, un tur tiešām izdzīvo stiprākais šāda veida kolektīva liedēšana. Tas ir ļoti forši. Skolkumas pasākumi varbūt tikai kādus, nu, 3 reizes gadā aizēju. Man tas sanāk reti, jo mēs zinām, daudz un biļeti ļoti dārgas. Es neesmu tā interesējies, jo man tā neīpaši patīk. Bet pa putnēm bija interesanti paskatīties, ko viņi dar. Es pieļauju, ka ir ģimenes, kuras regulāri apmeklē teātri izrādes kaut vai mums tuvajā Jelgavā. Ir arī tādas ģimenes, kuras kopā dodas uz izrādēm Rīgā. Arī mēs skolā organizējam kopīgas klases, kolektīvu izbraukumus uz profesionālajām teātri izrādēm Rīgā. Un mēs redzam, cik svarīgi ir bērnam mācīt šo kultūru, sākot no tā, kā uzvesties garderobē un beidzot ar to, kā gūt maksimāli lielu baudījumu no mākslas, no izrādes. Es uz tādām kultūrālām vietām es esmu bijis, bet man tā bieži nesanāk. Visvairāk es esmu bijis ar Omijuānu. Mums dažreiz sanāk aizbraukt. Sanāk apmeklēt biežāk, jo mēs neesam tik daudz. Arī vecāki ir jauki, un viņi mūs tomēr aizdod. Ja mēs atgriežamies pie jautājuma, ko mēs varētu sniegt, tas ir arī kaut vai tā teātra pieredze kā tāda, jo man līdz pat kaut kādiem 19 gadiem likās, ka teātris un tā ir tāda ampelēšanās, un kad es sapratu, ka teātris var būt arī kaut kas nu, tāds īsts un nesamākslots, ka tas skar kaut kādas tavas dzīves būtiskas stīgas. Nu, ja teiksim, kāds ir no kaut kādas attālākas vietas, varbūt, ka viņam nav iespēja, vecākiem nav iespēja aizvest, tad nu, ja viņš kaut ko tādu ieraugi, es domāju, ka tas varētu viņu kaut kādā veidā sakustināt. Kad es strādāju skolā, kur tiešām ir kulturāli jaunieši, lielākoties viņi tādi ir, bet man arī ir
Nu, es esmu arī strādājis tādiem, kur ir maz šo kulturālo, kur ir jāmēģina ievirzīt, aizvest, parādīt, ka var arī citādāk. Man ir tāda pieredze, ka ir ļoti daudz tādu skolotāju, kas grib ar bērniem apmeklēt pasākumus un vest ekskursijās un izzināt savu tuvāko apkārtni un tālāko apkārtni. Un varbūt pat tiešām nav to iespēju laukos vai kaut kur nomalē provincēs aizbraukt uz Rīgu vai tā. Tas ir ļoti, ļoti jauki un skaisti. Un es domāju, ka provincēs, reģionos to noteikti novērtēs. Noteikti ir simtreiz vērtīgāk pašam pieredzēt un piedzīvot kaut kādu kultūras notikumu vai parādību. Vai vienalga nonākt tajā vidē vai tajā vietā vai tajos notikumos, par kuriem tiek stāstīts skolā, nekā daudzreiz par to lasīt vai dzirdēt. Līdz ar to šīs pieredzes iegūšana, faktiski nonākot kultūras pasākumos un reālajā dzīvē, es domāju, ir absolūti kritiski un nepieciešama. Viena lieta ir lasīt vēsturē par to, kā ir gājis latviešu strēlniekiem, bet otra lieta ir redzēt filmā, redzēt, ka tas ir tāda paša vecuma cilvēks kā tu pats, redzēt, ka viņam uztrauc tās pašas lietas kā tev, tai brīdī, protams, var daudz vairāk identificēties. Sausi izlasot faktus, reti, ka to ir iespējams paņemt kā savu pieredzi, tāpēc, ka jātic tam grāmatas rakstītājiem. Čurbūt ir garlaicīgi uzrakstījis, varbūt man vispār neinteresē šīs lietas. Kino vai labs skolotājs ir spējīgi to izdarīt par tavu pieredzi. Man bija tāda izrādīta par latviešu tautas mūzikas instrumentiem koklītes ceļojums. Pirms skolā vienā bērnā ar zaudzinātāju saka, kas jums vēl ir? Es saku, tā kā šobrīd nav nekad. Es saku, bet kas interesē vispār? Kas būtu vajadzīgs? Es saku, vienalga kas par Latviju. Pilnīgi vienalga putni, zvēri, ezeri, cilvēki, vienalga, ko taisiet, bet par Latviju, lai mūsu tā piederības sajūta jaunotiem bērnu pavisam maziņiem pirmskola, sākumskola, lai sāktu veidoties. Šeit mēs esam ļoti cītīgi strādājuši pie tiem materiālu. Un ļoti cerams, ka bērniem kaut kas aizcerās. Es piemēram nezināju, ka pūce viņas šķiepļu vārnām un vāverēm tās ligzdes. Es piemēram domāju, ka viņi vienkārši pašas uztais tās caurums un turidējumu olas un viss. Jebkurā gadījumā, jebkuram skolēnam pavērt savu redzesloku ārpus mazliet ierastā, mazliet ārpus stundas, ārpus interešu izglītības pulciņiem ir ļoti, ļoti svētīgi. Un šajā gadījumā tas ir ļoti vērtīgi, tāpēc, ka mākslinieki atbrauc pie mums uz skolu. Mums ir jānoorganizē mācību procesu tā, lai mēs varam organiski tajā iekļauties. Es aicinātu skolotājus šo te procesu izvērtējot, iepazīties ar piedāvājumu, nebaidīties sazināties ar konkrētā kultūras pasākuma producentiem, izzināt, uzdot jautājumus, lai konkrētais Latvijas skolas piedāvājums kļūtu par reālu vajadzību piedzīvojumu tiem bērniem, kas tieši tur un tagad tāpat šo te bauda. Pavisam ideāls bija Latvijas arhitektu savienības organizētās nodarbības, kurā trīs nodarbību laikā skolēni mācījās gan sadarbības prasmes, gan attīstīja radošumu, gan viņiem bija jāmācās argumentēt savu viedokli. Tīri arī tādas praktiskas lietas, kas saistās ar mākslu un tehnoloģijām, un to visu saliek kopā vienā nodarbībā. Mēs izveidojām skolnieku, pētnieku, pilsētnieku, un tas viss ir rezultējies, ka 2015. gadā mēs izdevām savu metodisko materiālu, kurā ir iekļautas vairāk par 20 metodēm saistībā ar arhitektūru, kur mēs apskatām arhitektūru kā mākslu, arhitektūras pamatīpašības un arhitektūru pilsētvidē, izturība, skaistums un liederība. Un savu šo prizmu mēs mēģinām arī bērniem mācīt par arhitektūru, par apbūvētu vidi, un to visu sasaistam ar cilvēcību, ar iemaņām sadarboties, ar iemaņām atvērt savu radošo potenciālu un ar iemaņām kritiski domāt. Un tad, kad mēs izveidojām šo internetā, ievietojām savā mājaslapā šo metodisko materiālu, tad mēs vienmēr zinām, ka ja kādu skolotāju interesēs kaut kas no tā, ko mēs darām, viņš ne tikai iedvesmosies no tās nodarbības, bet viņš arī varēs paskatīties. Ja skolotāji nepieies ļoti nopietni,
nopietni pirms un pēc aktivitātēm, tad īsti skolēns nesapratīs, ka viņš šī pasākuma laikā vai teātra izrādes laikā vai nodarbību laikā, ka viņš mācās. Un skolotājiem ir jāiemāca viņam saprast, kā viņš mācās. Jo bieži vien bērni uzsver, ka mācības tās ir tikai stundas un stundā mācīties, bet ka viņi var mācīties arī neformālā veidā, nu, tas ir skolotāja uzdevums palīdzēt viņam to saprast. Ir jāapzinās tā bērna vecums un tā auditorija, kam mēs ko runājam un kaut kādām konceptu lekcijām, tam tomēr jāiet mācību procesā un jārada ir interesi bērnā par to, nu, par ko mēs stāstām vai ko mēs rādām vai ko mēs dziedam, spēlējam. Jo viss sākas, ja tas ir interesanti, aizraujoši, tad tālāk nāk izzinošais moments, gribas iet dziļāk, gribas iet tālāk. Un šiem pasākumiem, manuprāt, visiem būtu jābūt tieši nu, tādiem, kas aizrauj, kas liek interesēties un domāt un darīt kaut ko tālāk. Mēs pavisam skaidri un diezgan mērķtiecīgi domājam arī par to, kādas tad ir pedagogu vajadzības, kā pedagogam palīdzēt šo te Latvijas skolas somu izmantot kā instrumentu no to pedagoģisko un kultūra izglītības mērķu sasniegšanai. Un tas ir pedagogu profesionālās pilnveides jautājums, kādā veidā būtu īstenojama tieši sadarbība starp pedagogu un kultūras darbinieku, kā šis process varētu kļūt par vienotu, un ko darīt pirms un ko darīt pēc. Kulturāls cilvēks, manuprāt, ir cilvēks ar savu, tā teikt, bagāžu. Viņam ir zināšanas par kādiem pasākumiem, māksliniekiem, daļdarbiem, literatūrā. Kulturāls cilvēks ir arī cilvēks, kurš apmeklē koncertus, teātri izrādes. Koncerts bija tiešām aizraujos, jo bija apvienot modernais ar to tautisko mūziku. Un tas man likās ļoti interesanti. Tas tiešām bija patriotismu audzinošs. Mēs ieguvām vairāk no kultūras un liederīgi pavadījām savas mācības stundas laiku, kas šoreiz iekrita arī tieši audzināšanas stundas laikā. Es pati arī atceros no saviem skolas laikiem, kad visvairāk atmiņā paliek varbūt tas, kas ir bijis ārpus mācības stundām, tā saskarsme, tās kopīgās lietas, kas saistās ar pārgājieniem, ar kultūras pasākumu apmeklēšanu, tās neformālās sarunas. Tas ļoti pozitīvi noskaņo, ļoti patriotiski un tās visas sarunas, ko saka skolā, vēstures stundās, audzināšanas stundās, liekas, ka tas notiek īstenībā un tāda realitātes pieskaņa par to, ka nu, šī ir patiesība, mēs dzīvojam šeit un ir tik jauki apzināties to mūsu mantojumu.